Labdien visiem! Mans vārds ir Dace Reizniece, esmu Penkulas skolas pavāre. Laima Reizniece, Penkulas pamatskolas pavārs. Svetlana Riškova teica, ka visi mēs iesākam vienā skolā, un katrs nonāk citur kur. Cits nonāk restorānā, cits skolu virtuvē, bet pavāri mēs esam mācījušies to sākumu visi vienādi. Mana māte jau savā laikā bija akadēmijas pilī pavāra palīgs. Tā tas ir aizgājis no paudzes paudzē laika. Uz doto mirkli no lieliem bērniem ir miers un klusums. Visi mācās attālināti. Mums ir mazie bērni, bērndārza bērni, kuri nāk un mēs viņam gatavojamies. Kā arī pārtikas pakas mums nāk un sūtam tālāk, kur viņam jānonāk. Tā jau vērojam, ko viņi vairāk ēd vai neēd, un tad arī tā kā pielāgojamies. Ķirbis jau mums ir tas indīgākais skolā. Bet viņi iemāna uz pūtenī, viņi iemāna mērcītē, viņi iemāna manā putrā un nemaz nezinu, un ēda gardu muti. Viņi ir konkrēti pasaka, garšo, negaršo. Pieaudzis varbūt vēl palaipos, bet bērns pateiks tieši tas, ko viņi domā. Tāpēc varbūt ir arī interesanti. Šodien es izvēlējos pagatavot karstmaizītes. Ja rīta kafijas vai kakao vai tējas, tas ir gan ātri, viegli, tad tur nav sarežģīts nekas. Sākšu visu pēc kārtas. Man ir siers, sieru ir jāsarīvē. Es esmu izvēlējusies zelta sieru, viņš labi kūst, man patīk uz maizītēm ātri. Un šo procesu var darīt gan mazs, gan liels, es domāju, tur problēmu nevajadzētu būt. Man patīk, ka viņam nav īpaši tāda uzmācīga garša. Šeit nevajag būt nekam dominējošam. Man te kaut kur bija ķiplociņš. Es lieku klāt papriku, bet var arī likt tomātu vai svaigu gurķīti vai pēc katra vēlmēm. Tas radīs tādu krāsainumu mazliet. Tad es pievienoju kūpinātu gaļu, var arī desiņu, kā kuram garšo, var vistas gaļu. Griežu smauku skubiciņus. Man patīk cauraudzīts, bet tur jāskatās pēc ieskatiem, ja kāds vairāk atturās no trekumiņiem, tad jau liesāku gabaliņu. Es izvēlos vietējo, kas mums te ir. Pielieku klāt olu, majonēzi pielieku patreiz, un var pielikt sāli pipariņus klāt. Un tad sanāk tāda masa, tāds kaut kas tāds. Tad kārto uz maizītēm plātiņu. Viegli var izmērēt ar kaut kādu taukvieliņu. Var ar eļļiņu plānā kārtiņā vai ar to pašu sviestiņu, ja grib. Griežu stūrīšus un kārtoju uz plāci. Un tad jau atliek tik iebāst karstā krāsnī, 180 lieku, jau sakārsētā krāsnī. Pagaidīt, kamēr pakūst viss, sacepās. Kādu 10-15 minūtes skatās. Atliek vien likt krāsnī un izcept